Pastāstīšu jums par suņu barošanas veidu svaigbarošana. Svaigbarošana ir dabisks sunim vispiemērotākais barošanas veids. Tajā iedala divus barošanas modeļus. Viens ir barf un otrs ir prey modeli. Jebkurā no šiem gadījumiem suns savā uzturā saņem svaigu un termiski neapstrādātu maltīti. Vienīgā atšķirība ir tā, ka barf modelī suns saņem arī nelielu daļu augvalsts produktus, bet nevienā no šiem barošanas veidiem suns nesaņem graudaugus. Svaigbarošana ir piemērota visa vecuma un šķirņu, kā arī bezšķirņu suņiem un arī tiem suņiem, kas jau ilgu laiku ir pieraduši ēst sausobarību. Vienīgais izņēmums varētu būt hipoalerģiski suņi vai arī suņi, kuriem ir tāda saslimšana, kas paredz speciālu medicīnisku barību. Svaigbarošanai ir vairāk ieguvumu, sākot jau ar balti, spīdīgi, spēcīgi zobi, stiprs žokli, stiprs žokļu muskultūra, spīdīga spalva, veselīga āda, mazāks izkarnījuma daudzums, kā arī paaugstināts aktivitātes līmenis un spēcīgāka imunsistēma. Katra suņa maltīte tiek formulēta attiecīgi suņa svaram, šķirnei, vecumam, dzimumam, kā arī citiem barošanas ietekmējušiem faktoriem, kā pieņemsim kāda alerģiska reakcija uz produktu vai saslimšanas. Bet, jebkurā gadījumā pirms uzsākt svaigbarošanu, lūdzu konsultēties ar kādu svaigbarošanas speciālistu. Visa pamatā svaigbarošanā ir muskuļgaļa, tā ir jāsastāda vismaz 50 līdz 70% no kopējās maltītes. Un šodien tam es esmu izvēlējusies vistu muskuļkuņģus. Nākamā lielākā komponente ir kauli, skrimšļi vai arī skrimšļi, kas jau ir kopā ar gaļu. Un manā gadījumā tā šobrīd ir vistu muguras. Ja muskuļgaļa mums ir galvenais olbaltumviela avots, tad kaulu mums ir galvenais kalcija avots. Un tiem maltītē ir jābūt 30%. Trešā komponente mums ir orgāni. Orgāni svaigbarošanā ir multivitamīni. Tiem no kopējās maltītes ir jābūt 10%, no kuriem 5% ir aknas. Šodien es esmu izvēlējusies lielopa sirdi. Tātad šie būtu aptuveni 5%, ko mēs pievienojam klāt maltītē. Pavisam mazu daļu sastāda augu valsts produktu. Parasti ir kādi augļi un dārzeņi bez sēkliņām, bez kauliņiem. Šodien es esmu izvēlējusies ābolu. Un būtiskākais, kas jāatcerās ar augu valsts produktiem, ka tos pirms došanas mēs smalki sarīvējam vai sablenderējam. Tāpēc, kad suņa siekals nesatur tādus enzīmus, lai šo produktu šķeltu jau mutē, kā arī suņa gremošanas traktam nav visi nepieciešamie gremošanas fermenti, lai šķelt augus, ka līdz ar to nesarīvētā veidā tie neuzsūksies suņa zarnās un būtībā būs neliederīgi. Svaigbarošanā pastāv arī dažādi papildinājumi, ar kuriem mēs varam bagātināt maltīti. Šodien es esmu izvēlējusies olu, bet tikpat labi tas var būt kāds probiotiķis, spirulīna vai kāds cits, kam varētu teikt, uztura bagātinātājs. Galvenais, kas jāatcerās olu, tā kas ir viss olu, mēs dodam bez čaumas. Tāda izskatās gatava suņu maltīte. Labu apetīti! Uz mani! Prīva!